Esiet sveicināti, šis ir BC Sport YouTube kanāls, mani sauc Jurijs Žigajevs. Kristiāns Kareļiņs. Un šodien mēs jums pastāstīsim par pēdējo 10 gadu virslīgas labākajiem spēlētājiem. Jā, kuri atzīt Latvijā par labākajiem un kā viņu karjeras iegrūzījušās pēc tam. Aiziet! 2015. Gads. Kā labākais Latvijas šempionāta spēlētājs tiek atzīts? Kristiāns Damians Torres, Liepainieks un latvietis. Jā, latvietis, jo 2016. Gadā par īpašiem nopelniem, kādiem es īsti nezinu, viņam tika piešķirta Latvijas valsts pilsonība. Tā kā šis mums ir Argentīnas latvietis, kurš turpmāko savu karjeru aizvadīja tepat Liepājā. Un par šo, laikam, stāstīt, kā viņam izvērtās karjera tālāk, ir viegli vai grūti vienalga, bet viņš ir palicis Liepājā. Tur viņam ir gan sieva, gan bērni. Viņš ir tiešām liepājnieks. Caps Klandraušs. Te mazliet atpakaļ gribētos patīt, ka viņš atbrauca 2000. Gadu vidū, 4.-5. Gads, ar Antonio Ferreiro. Tāds bija Brazīlis divi. Vieni no pirmajiem, kurus es atceros, tādi spilgti dienvidnieki bija. Viņi spēlēja Jūrmalas klubā, ko sponsorēja tā laika Jūrmalas pilsētas mērs Bašārins. Un diezgan stipra komanda viņiem bija. Un tad viņi aizbrauca abi kopā uz Azerbaidžānu, ja es nemaldos, bet Ferreira arī nokļuva tālāk līdz Krievijas premjerlīgai Terek no Groznijas. Bet Kristiāns Damians Torres atgriezās diezgan ātri atpakaļ uz vēl tobrīd, manuprāt, Liepājas Metalurgu. Un tur arī palika iedzina savas Argentīnas koka saknes smilšanajā Liepājas pludmalē. 2016. Gads. Jelgavnieks triumfē tev. Beidzot, bet es ir šokā, jā. Glebs Kļuškins futbola kluba Jelgava sastāvā, manuprāt, Jelgava ieņem trešo vietu. Jep. Glebs Kļuškins, es atceros, iesiet ļoti daudzus izšķirošus, ļoti skaistus vārtus, tai skaitā pret Ventspili, un kļūst par labāko virslīgas spēlētāju. Un, kas notiek tālāk? Klasika. Nekas, diemžēl, baigi prātīgs tālāk nenotiek. Glebs Kļuškins pāriet uz RFS klubu. Starp citu, interesants fakts, pēdējā virslīgas pēdējās kārtas spēlē RFS komandai bija nepieciešama uzvara, lai tiktu Eirokausos pirmo reizi, manuprāt, vēsturē. Un spēle notika Jelgavā, un Glebs Kļuškins bija tas, kas kurš atņēma RFS šo ceļazīmi. Un pārgāja uz RFS. Uz RFS bez Eirokausiem. Pēc RFS? Nē, no RFS viņš īsti neiedzīvojas. Daudz spēlētāji tā ir. Mēs varam atcerēties Indrāns Dāris no Mentas pārgāja uz RFS. Nu jā, tas tāds jau... Kā tu saki, tu varbūt labākais Džeks ciemā, kā saka Jelgavā, bet atbrauc uz Rīgu un... Atkal, jā, te ir daudz tādu džeku. Tas stāst par raksturu un vēlmi pierādīt sevi, droši vien dziļāk nezinu. Tad pēc RFS viņš pāriet uz Sudu. Jā, uz Dienvidiem pārcēlās, uz Dienvidu valsti Lietuvu. Tas bija pagājušajā gadā pandēmijas laikā, kad Suduva nevarēja pieteikt spēlētājus no citām valstīm, tikai vēl tobrīd bija Baltijas burbulis. Tā kā var teikt, ka Glebam paveicās, bet arī spēlēja nevisai regulāri. Un šajā ziemā. Glebs pievienojās bēdīgi slavenajam klubam Jūrmalas Noa. Jūrmalas Daugavpils Noa un šobrīd arī ir bez darba. Tā kā novēlam Glebam atrast darbu un vēlams profesijā. Vēlams profesijā. Labākais 2016. Gada spēlētājs Glebs Kļuškins. Meklē darbu. 2017. Gads. Tuvāk mūsdienām jau Jevgenijs Kozlovs, krievu pussargs uzbrucējs futbola kluba Spartaks rindās, kļūst par čempionu un kļūst par MVP. Bet viņš radīja tiešām labu spēli. Milzīgs ātrums, ļoti ātrs, ļoti rezultīvs spēlētājs, ja nomaldos divas sezonas Spartakā un tad Baltkrievija. Jep, Soļigorska, ne? Jā, Soļigorska, un tur viņam kaut kas, nē, tā atkal dublieri, te galvenā komanda, te dublieri. Tu pateici tā, zini, kā mums ir papīja, ka tu biji labākais Latvijā, tai Baltkrievijas sāc viss no sākuma. Klausies, tas arī Latvijā palielam, ja tu biji pagājuši gadu labākais, tad šogad jau tev tas nepalīdzēs. Palielam. Nē, nu jo spēlē jau nevis tavs CV vai tituls, spēlē to ar savam kājām. Jā, bet dažreiz futbolists to nesaprot. Divžēl. Aktēriem taču tāpat, ja tu esi vinējis kaut kādu, nezinu, kas mums? Pokerā. Oskari jums nav. Mums pokers ir zolīgs. Kāds zolīgs. Pokers? Nē, es tev saku par... Nu, tas neko nenozīmē. Balva tev ir kaut kāda? O, tas bija divreiz labākais. Tu biji aktīvs labākais. Es biju nominēts par kaut ko, bet es neesmu.
Jūs saprotat, kurš te ir kas. Kurš te ir labākais. un, ne, bet, un tālāk, tālāk pēc Valstkrievijas. Atgriežas Ventspilī. Un? Un kā tu novērtētu viņa sezonu Ventspilī? Viņš sasita diezgan viņš daudz. Sasita, viņš sasita, viņš savus golus, it kā viņš sasita, bet kaut kas tajā Ventspils schēmā, un viņš kopā tur tā miedarbība uz galam nebija. Tev nelikās, ka viņš pārāk individuāli spēlē? Nu, viņš ņēma uz sevi, bet varbūt tas bija tāpēc, ka pārējie uz sevi neņēma, un kādam bija jāņem uz sevi. Nezinu, bet tā sezona kopumā, es domāju, ja mēs runājam par viņu profesionālo karjeru, bija solis labs uz priekšu, jo šobrīd viņš spēlē Akžei komanda Kazahstānā. Jums, laikam, tas neko neesam. Nu, Kazahstāna, Borats, jā. Bet alga tur ir, es teikšu, ļoti laba. tā kā Jevgenijs, es domāju, naudas ziņā ir ļoti labi, kā saka... Iekārtojies. Cik ir komfortabli dzīvo tādā pilsētā kā Akžeik? Akžeik? Tas ir jautājums. 2018. Gads par labāko spēlētāju Latvijas čempionātā tiek atzīts Rīga FC vārtu vīrs, vārtu sargs Roberts Ozols. Rīga FC pirmais čempionu gads no trijiem, un Roberts tiešām bija pendeļu karalis, un šobrīd, ja runājam par Roberta karjeru... Viņš nekur nav pārvācīts, viņš vēl aizvien spēlē, un viņam skapīts ir Rīga FC nometnē taču. Runā daudzi, ka vajadzētu varbūt ārzemēs, bet šobrīd īsti neredzu ne iespēju viņam varbūt tādu, kā teikt, auguma dēļ, jo šobrīd izskatās, ka visiem vārdsargiem jābūt kā, tā kā man. Jā, Frank Sorrels un Kristians Karjeļins. Bet arī no otras puses Rīga FC ir ambiciozs klubs. Viņam, es domāju, ka viņam šeit, nezinu, viskārtībā ar līgumu, ar spēles laiku, varbūt tas mainīsies šogad. Un tad arī tas Robertu liks aizdomāties par ārzemēm. Bet šobrīd izskatās, ka... Viņš ir aizvadījis spēles arī nacionālā ieslasē Latvijas. Visi zina, ka Rīga FC galvenais, kā saka, mērķis ir Eirokausu grupu turnīrs. Es domāju, Robertam tas arī svarīgi. Būtu liels sasniegums. Tāpēc, Robert, veiksmi tev bez traumām un gaidam, protams, pēc pāris gadiņiem tevi ārzemēs. Un jāatzīmē, ka Roberts ir šajā mūsu apskatā vienīgais vārdsargs. Darko Limaičs. Rīga FC, tobrīd Rīga FC uzbrucējs. Protams, 19. Gads, divi gadi atpakaļ, nekādas karjeras tur pārāk daudz nevarēja izveidoties. Bet interesanti, tomēr notika derbijs. Mēs visi zinām, Rīga FC, RFS. Par RFS, jā, un Darko pārgāja pie konkurentiem uz RFS. Kur šobrīd arī ir viens no labākajiem spēlētājiem, labākais uzbrucējs. Ko var teikt? Derbijs aug, un es domāju, ka jo ilgāk šie klubi būs tikpat ambiciozi, jo vairāk būs pārēju tādu interesantu, jo vairāk veidosies tādas tradīcijas. Un šobrīd, manuprāt, Latvijā visskatāmākais un gaidāmākais derbijs spēle ir Rīga FC pret RFS. Tā kā, ja tu skaties šo video un kaut kur blakus ir Rīgas derbijs, iesaku kaut vai aiz žoga, kaut vai pa televizoru, bet nostīties. Un esam nonākuši līdz 2020. Gadam, kad par labāko Latvijas čempionu spēlētāju tika atzīts. Rīga FC atkal spēlētājs, jo vislogiski trīs gadi pēc kārtas Rīga FC čempioni. Stefans Panič pārgāja uz otru, kā pateikt, Rīga FC satelīta klubu, meitas klubu ar nosaukumu Pafos. Tā ir Kipra. Vai tas ir stiprāks čempionāts par Latvijas virsli? Tur ir siltāk. Tur ir siltāk. Tur ir sala, tur nav lietus, tur nav sniega. Bet tur nav sklandrauši. Panič ir labi sevi pierādījis Latvijā divu gadu, ja nemaldos, laikā divu ar pusi. Tāpēc tiešām... Tas melnā darba darītājs. Leģenda, Rīga FC leģenda patiešām, un lai veicās viņam turpmākajā karjerā. Bet atļausiet atzīmēt tādu faktu, ka vienīgais spēlētājs pēdējā desmitgadē, kurš ir divreiz atzīts par labāko virslīgas spēlētāju,
Tā gadījās. Es varu aiziet, tad parunātu. Bet paldies, ka skatījāties. Ja jums patika, rakstiet komentāros. Mēs atgriezīsimies uz vēl vienu 10 gadi atpakaļ un izrunāsim nu jau par senākiem notikumiem. Mani sauc Jurijs Žigājovs. Kristijās Kareļņs. Šis bija BetSafe Sport YouTube kanāls. Abonējiet kanālu un tiekamies nākošais.